Re, viss ēters ir te! Pjēra Šoderlo de la Klo romānam Bīstamie sakari ir ekranizējumi un ļoti daudz skatuves versiju. Viena no tām pirms vairāk nekā 20 gadiem iestudēta Dailes teātrī, bet nu klāt jauna interpretācija, kur īstenojas nīderlandiešu režisors Jans Willems van den Bos. Ar šo jaunu iestudējumu Dailes teātris pabeidz sezonu, kuras moto bija pasaules klasika jaunās intonācijās. Šovakar ir pirmizrāde, ģenerālmēģinājumu skatījās Andrejs Volmars. Nav nekā bīstamāka par gudru sievieti, kura grib atriepties vīrietim, kas viņu pametis. Starp citu, ne tikai 18. Gadsimtā. Marķīze de Mertei dziedēja savu ievainoto patmīlību, meklējot palīdzību pie Vikonta de Valmona. Būdams tikpat bezprincipiāls kā marķīze, viņš nekad neatteiksies no izaicinājumiem jaunu sieviešu izskatā. Izsmalcinātas spēles ar cilvēku liktiņiem sniedz izklaidi un baudu. Šīs spēles ir šās augstākās sabiedrības eksistences. Saturs un forma. Viņa piedāvā cilvēkiem iespēju darīt vai nedarīt, un cilvēki paši to izvēlās. Tā kā katru dienu mums ir iespēja nodomāt kādu sliktu domu vai izdarīt kādu sliktu darbu vai pateikt nē. Un bieži vien pateikt nē, tas nozīmē kompromitēt sabiedrību un pakļaut sevi kaut kādam spiedienam vai sitienam vai izsmieklam. Vai kritikai un tā tālāk. Viņa ir tāda materiāla, matērijas spēks, kurš piedāvā cilvēkam izvēles iespēju. No kā ir mūsdienu sabiedrībā visvairāk bail vīrietim? Ka par viņu smiesies. Par viņu smiesies tad, ja viņš būs vājš. Vājš viņš būs tad, ja viņš izrādīs jūtas. Mēs darām visu, lai to visu noslēptu. Tāpēc mums vajag labāku mašīnu, skaistāku sievu, lielāku māju, vairāk sekotāju sociālajos tīklos. Un principā tās visas ir spēles ar jūtām un galvenais spēles vienam ar otru. Un tā ir mūsdienu sabiedrības problēma un tā ir Valmona problēma tajā gadsimtā un izrādē. Parīs augstākās sabiedrības steidzas dzīvot. Pirms sāks valdīt Franču revolūcijas nāvējošā giljotīna. Pēc tās no šo cilvēku dzīvēm, sapņiem un nodevībām paliks vien mirklīgas atbalsis un gaistošas ēnas. Es domāju, ka mans tās apstiprina to, ka es ar saviem principiem nespēju iekļauties sabiedrībā, kas ir pret mani. Tās lietas nav savienojamas, un tas ir kā apliecinājums tam, ka tas nav iespējams, lai cik ļoti censtos būt labāks, būt citādāks, izmantot kontaktus, lai sevi kaut kā pacelt sabiedrībā, iegūt karjeru, bet man principi to neļauj, un es salūstu pret to modeli. Es tur nespēju iekļauties, tas man izmet ārā. Romāna autors bija virsnieks. Kad viņš sāka rakstīt savu vienīgo darbu, viņš secinot, ka ar savu amatu nekur tālu netiks, nolēma uzrakstīt grāmatu, kas saceltu troksni un būtu slavena vēl tad, kad viņa mūžs jau būs beidzies. Pagājuši vairāk nekā 2 gadu simti. Andrejs Valmārs, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.